kā ir būt otram vecākajam izlases dalībniekam? Es tieši šito arī domāju kaut kādas pāris dienas atpakaļ. Nē, nu, zikā, tas skan tā, ka netik labi no vienas puses, bet no otras puses tas ir forši, jo tas nozīmē to, ka mums ir jauna komanda. Es sev neuzskatu pa nekādu dinozauru, tur veco kaut kādu vai ne, kā saka, bet jā, nu, gribētos iezīmēt to kā tādu pozitīvu noti visā visumā mūsu komandā, tā kā, jā, nu, 24 gadi man ir un tas manuprāt nav nemaz tik daudz. Nu, Mārtiņš Rubens jau iezīmēja to, ka šķiet visas vecās komandas esat nolikuši nost un ar jaunu tehniku sāksies šo pasaules kausa sezonu. Nu, ko es pa sevi varētu teikt, kad jā, ja drīkst vispār tā pačustēt, bet nu, tas jau nav izmanta nekāds noslēpums arī katru gadu tiek uzbūvēt pilnīgi jaunu komandu, citreiz pat divas varbūt tās, ja tas ir nepieciešams, ja jūtam, ka vajag, tad tā kā jā, nu, katru gadu iesāku ar jaunu tehniku. Vecajā kamanā iekāpu pirmajā treniņa nometnē Lillehammerē tīri tā, nu, saprast, ap ko lietas grozās un tā, lai es saķertu tās pirmās ledus sajūtas. Manuprāt, tas bija pat viens treniņš, kad ko es nobraucu un tad jau uzreiz kā piekšā jaunajā. Tā kā kopš tā brīža arī es palicis viņā un vecajā īsti vairs laikam, ka negribas. Protams, vecās čības, kā saka, vienmēr ir ērtākas vai ne, ienēsētas un tā, bet nu, ja jaunās var būt ērtāks un vēl tikpat ērts un vēl ērtāks, vai ne, tad un arī ātruma ziņā, ātruma ir tieši tāda paša, ja ne pat varbūt labāka, tā kā es domāju, nav ko pamats līst atpakaļ vecajā un tik jāteicās uz priekšu. Nu, patiesībā katrai komandas, gan ekipāžai, gan vienvietīgo kamanu atlētiem, katram ir pa vienai jaunai kamanai uztaisīts. Protams, mēs neesam pilnībā nolikuši malā vecās kamanas, kas bija iepriekšējo sezonu būvētas. Tas ir vairāk mums tā kā atskaits punkts, lai paskatītos, kur mēs esam, ko izdarījuši pareizi, ko varbūt var darīt citādāk. Bet jā, nu tādas lielākās izmaiņas ir divniekos, tur ar vecajām kamanām vispār braukt vairs nevarēs. Un līdz ar to šīs divas jaunās kamanas, kas ir uzbūvētas, tagad mums jānoved līdz galam, lai ar viņām tiešām varētu labi braukt. Kas tur ir mainījušies noteikumos, kad nevarēs vairs vecajām braukt? Nu, noteikumos ir izmainījies kamanas augstums no ledus, diezgan krietni ir nolaist kamanu zemāk, līdz ar to bija jāpārbūvē visas kamanas aptecētājs, rāgi, tilti. Nu, principā pilnīgi visas kamanas ir no nulas taisīta un pēc jaunas ģeometrijas. Un tagad jāmēģina ar to ģeometriju iemācīties sadzīvot trasē. Tas šķiet ir vairāk domāts par drošību, jā, lai smagam centrs būtu zemāk. Tāda, es saprotu, ka tāds bija tas pamata uzstādījums, lai ar divnieku kamanām varētu ātrāk sākt un iemācīties braukt, un lai tas tā braukšana būtu drošāka. Es teiktu, ka te varbūt, kad mazlietiņ šis te reglaments, kas tika izveidots, kad viņš ir mazliet pārspīlēts, bet nu, es domāju, ka šie te pirmie divi gadi, ko tagad līdz nākošajām noteikuma izmaiņām mēs brauksim ar šādām kamanām, parādīs savus plusus, mīnusus, un tad varbūt, ka pirms olimpiādes vēl tiks piekuriģēti tie noteikumi. Cik daudz pie šīm jaunajām kamanām pats strādāja? Atceros, pirms nu, gadiem trījiem, tu tur kopā Mārtiņa garažā dzīvoja pa naktīm un turpat arī gulēji. Nu, tagad šķiet, ka tu esi mazliet pabīdīts nost, cik iepriekšējos gados es redzēju, ka tev vairs neļauj tik ļoti pašam tur kaut ko darīt. Nu, tā ir taisnība, tev ir, jā, pareizi saki. Pirms pāris gadiem, īstenībā interesanti, jā, tā sanāca, ka pirms pāris gadiem vairāk nācās iesaistīties tajā visā iekšā, pat nezinu, ar ko ar to izskaidrot, varbūt no tā viedokļa, kad jauns sportists varētu tā kā, vairāk par visu to iemācīties un uzzināt par to visu tehnisko kamandas uzbūvi un tā tālāk, bet kā jau iepriekš pieminēju, tad tagad mums ir sadalīts tā, ka Mārtiņš atbild par tehnisko jautājumu, par tehnisko izpildījumu, par kamandu uzbūvi un visu pārējo. Un es atkal daru to savu darbu, kas man jādara, pavadu tās stundas treniņa zālē un pilnveidojos, lai būtu gatavs iziet uz starta pirmajā pasaules kausā jau. Man šķiet, ka tev pašam emocionāli un fiziski vieglāk šāda sistēma ir nekā tur pa naktīm kopā darboties ar Mārtiņu. Protams, jā, tas ir viens, jā, un ir jau vēl arī citas lietas, kas protams, jādara, kas neatiecās sportu vai ne, un viss kaut kur ir jāpaspēj, tā kā es domāju, ka tas arī ir... Gan ir savu plusu, ir arī mīnus, tā gribētu tās teikt. Pirmās ātrās Kristera kamanas, Kristers tev tur palīdzēja, jūs kopā tur pa garāžu ņēmāties, Kristers ļoti bieži tur pa trasē arī palika guļam. Tagad es sapratu tā, ka tu viņu nelēdi tur klāt pie šprices un pats darījies. Cik grūti varbūt viņi bija noturēt šoreiz netraucēt tev, un lai viņš dara savu darbu, tu dari savu darbu. Nu, nav
mums tā, ka Kristers neko nedara. Mums visa komanda, patiesībā atlēti, ļoti daudz palīdz treneriem. Jā, ir tādi lielie darbi, kas ir tur līmēšanas, frēzēšanas un tas viss. Tur mēs, protams, ka cenšamies maksimāli sportistus nevilkt iekšā, jo mēs saprotam, ka jo viņi vairāk laika varēs veltīt treniņiem un pilnvērtīgai atpūtai, jo šis te fiziskais rezultāts augs labāk. Līdz ar to tad to lielo vezumu mēs cenšamies no viņa pleciem noņemt, bet tajā pašā laikā, kad šī kamana tiek regulēta, likta kopā un pieslīpēta, tur mēs ļoti daudz ļaujam sportistiem pašiem darīt, jo tad, kad tu sajūti savu kamanu, sajūti to drēbi, tad tā komunikācija veidojās un tas viens vesels, kas ir vajadzīgs trasē. Jaunības dulums beidzies, ne? Nu, vai nav varbūt sācies, vēl nezinu. Bet jā, nu, viss domas sportā un nekur pagaidām citur, tā teikšu. Nu, ir jā. Kristers no tāda fiksa puikas ir izaudzis jau pa kārtīgu vīru, un Kendija arī ir savs viedoklis. Kā reiz pagājušajā sezonā tik uz tā goda piedestāles kovērtējumā trešā vieta tik izcīnīt, tad gribētos tā sev nolikt to mērķi, ka tas būtu tāds minimums, uz ko tālāk tiekties, un vēl augstāk, kā saka. Tā kā, jā, nu, tāds mērķis ir, un vienmēr tāds arī būs. Tur vajadzēs stabilitāti? Nu, stabilitāte noderēs. Nevis noderēs, bet būs vajadzīga tieši tā, jā. Bez tā nekur. Un tev jau reizēm ir iegājis, ka tu ej uz maksimumu un nokrīt un paliec 20. vietā. Nu, ar šādu te attieksmi šķiet, ka nevarēs labāk būs jāizvēlās varbūt zīlrokā nekā mēneskokā. Nu, tas ir tāds diskutabls jautājums, jā, jo citreiz ar to medni kokā un zīli kokā, jā, ir kā ir, jo nu, citreiz tā zīle neko labu var nepiedāvāt, vai ne, kā saka, bet, nu, jā, nu, es domāju, ka taktiku baigi nemainīšu, kā jau zināms, visiem skaidrs, ka komandas mums Latvijas izlasē ir līmenī un tiek ieguldīti ļoti lieli resursi viņu izgatavošanā, tā kā, es domāju, ka jebkuram mums pajautātu sportistiem, tad tie mērķi būtu tie augstākie un nebūtu neviens neatbūdēt, kad interesanti ir tikai piedalīties un pavizināties kaut kur. Tā kā es domāju, mērķi visiem ir tie augstākie un tāpat arī man un uz to arī tiecos. Un ja viss notiks tā, kā tam jānotiek, tad es domāju, ka tas rezultāts arī neizpaliks. Tev vienās naudas balva no Fila par trešā vietu kofertējumā? Tur ir interesanti, jo tur ir mums nāk, protams, vienreizēja naudas balva sezonas beigās, saskaitot visu pasaules kausu kovērtējumus kopā, nu, ja kāds tur kaut ko ir, cik nu kurš katrs ir nopelnījis, un papildus tam nāk arī par pasaules čempionātu, manuprāt, atsevišķi arī sprints, komandas, stafetes, un arī, ja tiek uz pasaules kausu kovērtējumā trīniekā, tad arī attiecīgam trīniekam kaut ko tur piedāvā, tā kā, jā, nu, tas viss sasumējās man kopā sezonu, un tad jau Tad viss viņi norēķinās ar sportistiem. Ir ienācis. To jau diezgan ātri viņi laicīgi to izdara. Jau sezonas beigā, manuprāt, kādā martā jau. Par sieviešu divniekiem, kas ir jauninājums runājot, tur ir viena ražotāja kamanas visām dalībniecēm, ja? Reizi? Jā, joprojām. Tas sākās ar jauniešu divvietīgajām kamanām, ar jauniešu meitenēm, pareizāk sakot, un šī disciplīna šādā veidā kā eksperimentāla disciplīnas tika veidot jau no laika gala. Jau vairs nepateikšu, kurā gadā tas sākās, bet jau pāris gadus atpakaļ. Un tad bija vienā brīdī bija tā doma, ka Starptautiskā federācija vēlējās redzēt šo standardizēto kamanu praktiski visās disciplīnās. Bet nu, tas, ko es redzu šobrīd, kad tas ir bijis tāds labs vēlējums, bet no otras puses mēs esam redzējuši arī visus tos tā kā klupšanas akmeņus, un es domāju, ka viss, kas ir jāizdara, ir jāuztais precīzāks, varbūt šis tehniskais reglaments, kā tai kamanai ir jābūt būvētai. Un jāļauj būvēt komandām pašām šīs kamanas. Bet ja visām vienādas kamanas, tad šķiet, ka visgodīgākā disciplīna? Nu, patiesībā kamanas nav vienādas un cilvēki nav vienādi. Un tas ir tā kā pateikt, tagad nopērkiet visi vienādas kurpes un pamēģiniet ar viņām paiet. Vienam ir 47. Izmērs, vienam ir 43. Vienam ir varbūt 37. Un visām sportistēm noteikti, ka šāda kamana nederēs, jo kamanas principā mēs būvējam kā tādu labu šūtu uzvalku uz sportistu. Un līdz ar to visu laiku nākas pielāgot, jo aptecētā ir tikai, manuprāt, kad trīs dažādi izmēri, un tad šajos trīs dažādajos izmēros ir jāiekombinē viss sportistu tā kā platums, garums, un tas praktiski nav iespējams. Līdz ar to, savā ziņā, ja ražotāja valsts ir Austrija,
tad šīta kompānija var uztaisīt aptecētāju, kas varbūt derētu labi vienam no austriešu divniekiem, un tad pārējie nu, pielāgojiet, kā jums sanāks. Un tas, manuprāt, ka nav īsti pareizi.